tas viss tiek regulēts caur nāvi. Ja? Visi, kas neiekļaujas spēles noteikumos, tie eliminējās. Ja? Tas nav tā, ka pīle nolēma, ja es tagad tur liksdos ātrāk vai liksdos vēlāk. Mednieki noveco tīri fiziski, tur ūdensputnu medības tev ir jāspēj laivā no veikli darboties. Kā viena no lietām, kāpēc vispār sākās šīs te brīvprātīgās datu ziņošanas, bija tas, ka mums trūka datu par šīm te mazajām medību vietām. Ne visi cilvēki šos te pazaudētos putnus, ne visi par viņiem atskaitās, un ne visi arī par viņiem, ne visi viņus pamana. Jo, teiksim, tāds putnis, kurš ir dabūjis, nu, izšātu redzi, ka viņš dabū, ja, viņš aizlido tālāk. Nu, būs tādi, kur saka, nē, es jau viņam netrāpīju, ka nu, tas nav pazaudēts. Kamēr nav nokritis, tikmēr nav pazaudēts. Tad ir mednieki, ar kuriem mēs diskutējam par sugu, ir mednieki, ar kuriem mēs tur apspriežam tos jau dzimumu noteikšanas smalkumus. Kur ir svinu skrošu problēma? Pirmā lieta ir tās skrots, kas aizlido garām, kas iekrīt ūdenī, un kuras pēc tam tiek apēstas, ja? Kuras pīles apēd kā gastrolītes, kur kuņģī uzkrājās un pēc tam tiek sabērsti. Vienkārši noteikt limitu, kā kaut kādu ciparu, nu, kur tad mēs novilksim to strīpiņu. Vienam liksies, ka te vajag novilkt, otram liksies, ka kaut kur bišķīt vairāk vajag atļaut. Pārējais periods izpaudās tā, ka 3 gadus neko nedarīja, un tad kad pienāca šī pārējais perioda beigas, tad bija, vai kā tad tā, kā nu mums atkal tāpat kā Rīgā ar ziemu, un tad mums pēkšņi atkal pienācis kaut kāds termiņš nemanot, un ko nu mēs tagad darīsim. Sarūk kukaiņu skaits. Kukaiņu daudzums, kas ir barība tam pašam laucim, kurš kā mēs redzējām, viņš samazinās. Lauču cāļi arī ēd kukaiņus. Ar suni pazaudētie bija 9,7% šogad, bez suņa 11,6%. Tagad tā starpība nav liela. Bet es domāju, ka Andris nokomentēs, ka ļoti liela nozīme ir arī izvēlēties pareizu šaušanas attālumu.